Re, viss ēters ir te! Vienīgais priekšnoteikums bija tieši 160 valdziņu un noteikti lielumu adatas. Krāsu izvēle teksts vai raksti pašu adītāju ziņā. Tā gada laikā tapa rokdarbs 50 kg smaga un 156 metrus gara šalle, kurā Latvijas un diasporas adītājas iedījušas sava novada simbolus, krāsas un savu dzimtenes izjūtu. No šodien šalle apskatām Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Vairāk stāst Aikīnce. Šis lielvārdas jostas fragments ir šalles sākums un beigas. To adīja Līga Rušiņa. Tā ir tieši viņas ideja, kas dzima Covid laikā. Satikties vismaz rakstos. Visas adītājas Latvijā un arī mūsu diasporas adītāju rokdarbinieki Lielbritānijā, Ziemeļā, Īrijā un arī Eiropā piedalījās tādā skaistā projektā, kad mēs visi kopīgi adījām vienu to pašu šalli, kā mūžīgi turpinājumu un apliecinājumu mūsu amatu prasmēm. Šalle tapa gadu, tā ir gandrīz 157 metrus gara, to adījuši 1700 rokdarbinieki gan ar roku, gan mašīnrakstā. Šalle tapa 150 dažādās vietās un nogādāt to līdz adītājām uzņēmās Līgas vīrs. Pamazām šalle pārņēma visu auto. Bija jāplāno, kā saka, vairāk sīkumi, ka šalle jāved, kur būs bērni, un ka nekam citam nav vieta, mēs divi iekāpjam un šalle mašīna pilna. Adīšanai bija strikts grafiks. Naktī, kad sākās Krievijas iebrukums Ukrainā, šalle bija Ludzā. Jā, mēs atradāmies Ludzā, kas ir mums tālākais punkts, kas mums bija paredzēts šalītei un Krievijas pierobežā. No 23. uz 24. februāri, naktī, kad sākās karš, mums salūza adatas. Jau nākamajā dienā Aglonā šalē iadīja Ukrainas karogu. Vecākajai adītājai ir 91 gads, jaunākā iespējams ir mazulīte Grēta. Grēta gribēja vadīt maija sākumā, bet viņa tajā dienā aizdomāja piedzimt, ka man vajadzēja adīt. Un tad mēs sadījām tagad visam nesen, viens no pēdējiem mārpus posmiem, un mēs bijām kopā savācāmies māsītes, sanācām radi un dzimte iedījām savu. Zeme ir brūns un dzeltenais ir mūsu dzintars, saule un medus. Tā kā man asociējās mūsu Latvijā. Strādājām, kultūras namā ilgi gaisma dega. Un tad ir rezultāts. Ko balvi gribēja iedīt? Kas tur ir? Iedīt savus balvus, kā teikt, skaistu mūsu novadu. Manas mazmētiņas lācīši augšpēdiņi. Pirmklasniece Estere Omas vadībā mašīna rakstā šalē iedījusi lācīšus. Un tā par katru rakstu ir savs stāsts. Divus mēnešus šala būs apskatāma Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, pēc tam dosies tūrē pa Latviju, lai vēl pēc gada sildītu savu īsto saņēmēju. Tikai Rainis mums ir tik liels, kam derētu šādu šalli, bet šalīte tiks dāvināta Brīvdabas etnogrāfiskajam muzejam 100 gadu jubilejā, kas ir tieši 24. Gadā pēc gada. Līdz ar šalli tapuši arī 4 albumi ar novēlējumiem un spēka vārdiem. Tie tiks dāvināti bibliotēkai. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.